Re! Viss ēters ir te! Un te tagad stāsts, paldies, Rem, stāsts par pieminēto foto izstādi. Jā, divi izcili dabas fotogrāfi, Andra Apses no Jaunzēlandes un Andra Eglīša no Latvijas. Satikšanās Valguma pasaules mākslas telpā, mežā, skatītāja iedvesmā, ar spēju ieraudzīt un galvenais arī sajust dabas varenību. Jā, 80 lielformāta fotogrāfijas iekārtas starp varenajām dabas parka eglēm. Un tā ir pirmā šāda veida izstāde Baltijā. Stāstā Ilze Strenga. Viņš izskatās efektīgi. Jā, forši. Esmu gaismu mednieks. Ja to noķeru, ir bilde. Savu dabas fotogrāfiju tapšanu raksturo Andris Eglītis. Viņš ir izcilais Latvijas dabas fotogrāfs, tāpat kā otrs latvietis Andris Apse no Jaunzēlandes. Viņiem iepriekš pazīstamiem tikai ar darbiem no slaveniem fotožurnāliem un grāmatām bija jāsatiekas. Kaut neklātienē – Valguma pasaules mākslas telpā mežā. Es neesmu cilvēku fotogrāfs, un tad es vienā brīdī sapratu, ka man ir viņi... Viņi jābildē tieši tāpat kā zvēri mežā. Nu, es medīju parasti sainās. Te nav, tā teikt, Latvijas 100 skaistākās vietas. Šeit nav. Šeit ir vienkārši ganīta gaismiņa. Ganīta gaismiņa, saganīta noķerta. Un visparastākā vieta piebraucamies ceļš pie manas meža mājas, piemēram. Andris Eglītis vienkārši mākslinieckais redzējums un kadrējums. Un tur atkal Andris ir vienkārši nepārspējams faktiski Latvijā šobrīd. Un Latvijas daba arī ar tām Latvijas miglām, ja? Nu, un Latvijas debesīm, ja? Jo Latvijā nav faktiski debesis. Ir pelēkas debesis no fotogrāfa viedokļa vai tādas viendabīgas zilas. Ja? Un Andrim Eglītim tomēr tās bildes ir nu, gana iespaidīgas tieši no tā, ka viņš arī pamanījies klīstot par dabu šīs debesis dabūt bildē iekšā. Bildēt Andris Eglītis dabu sāk, jo to vajadzēja dokumentēt pētniecības nolūkam. Viņš var noslēpties meža būdā un vairākas dienas gaidīt īsto brīdi. Tur pienāk cielava vai vienalga kāda tur gaigala atpēla, tur alnis nosteigā garām. Dzērvi mani nogājas gar būdu tā, ka pilnīgi gribas pa logu izbāst roku, lai viņa tā noslīd tev rokai garām. Ja. Latvietis no Jaunzēlandes Andris Apse dzimis pirms 75 gadiem Smārdē. Mājās eglāja, apmēram kilometru attālumā no Valguma pasaules. Karš viņš šķīra no tēva Voldemāra. Bēgļu gaitas mammu kopā ar mazuli aizved uz Jaunzēlandi. Es esmu Jaunzēlandē bijis trīs reizes. Un tādu Jaunzēlandi kā apsirāda, tādu vidējais turists neredz. Jo viņš tomēr tiek uzcelts augšā kalna galā ar helikopteri, piemēram, un pāris dienas dzīvot ainavā un ķertās gaismas. Un tie viena bilde, ko viņš teica, 4 gadus fočējis fotoaprātu kokā atstājis. Es ilgi skatījos, un, lai saprastu, bet ja viņš iedomājies, ka mākonī vajag tur kalnu krēdu vajag vaļā un tā tālāk, tad viņš beigās to arī dabūjis 4 gadus. Un nepavēlta arī viņa ainavās filmas Hobiti un Gredzenu pavēlnieki, nu teiksim, filmu kadri ir tapuši. Es, protams, varu sabildēt tur tās skaistās kalnus, tos skaistos fjordus un bildes, protams, būs burvīgas, viss būs jauk un skaists, bet tas nebūs mans. Es tādēļ baudu Apsi, ka viņš ir parādījis to zemi, kurā viņš dzīvo, kā viņš viņu mīl, kā viņš viņu redz, kā viņš viņu pazīst un prot parādīt, bet man vajag Latviju. Dabas fotogrāfu Andra Apses un Andra Eglīša 80 lielformāta fotogrāfijas reizē ar gaismas ritu un arī nakts tumsā var aplūkot Valguma pasaules mākslas telpā mežā. Ilze Strenga, Edgars Bite, Latvijas televīzija.